Re, viss ēters ir te! Nav pārliecības par Latvijā līdz detaļām izstrādātu energoneatkarības plānu. Tā intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Rīta Panorāma šodien sacīja Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektore Līga Meņģelsone. Viņa atzīmēja, ka valdība pat labi ir izturījusi daudz attiecībā uz mājsaimniecībām, bet attiecībā uz lieliem ražotājiem plāna vēl īsti nav. Tuvākā ziema un iespējams nākamie divi gadi būs sarežģīti, jo mēs neesam pilnībā pārliecināti, ka energo neatkarības plāns ir izstrādāts līdz detaļām, ka mums ir scenārijs A, B, C no sliktākā līdz tādam optimālajam. Un tieši tāpēc mēs arī katru nedēļu tiekoties ar ekonomikas ministri vēlamies saprast, cik droši ir tā sajūta. Jo, protams, šobrīd valdība ir izdarījusi daudz attiecībā uz mājsaimniecībām, un tas ir svarīgi, protams, lai iedzīvotāji būtu drošībā, kad ir pietiekamība, būs pieejams, mēs vēl nezinām par cenām, protams, bet ir plāns, kā šīs cenas buferi izveidot šīm cenām. Bet attiecībā par lieliem ražotājiem tā plāna un skaidrības vēl īsti nav, jo mēs to šobrīd saprotam, pat tad, ja ir līgums noslēgts, bet nav citu nosacījumu, tad vai rudenī visiem pietiks un vai ražotāji ar to varēs izdzīvot, par to skaidrības nav.